Jelgavas vēstures un mākslas muzejā skatām, kāda jaunieša savākta Rīgas porcelāna rūpnīcas trauku kolekcija, kas ir veltījums porcelāna meistarei un jelgavniecei Zinai Ulstei. Kolekcijas autors uzskata, ka pēdējā laika uzpircēju interesi par kādreiz Latvijā ražotajiem porcelāna traukiem ir tieši saistīta ar to, ka tos vairs neražo un tie ir unikāli. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Teo ir vien 19 gadi, bet savā trauku kolekcijā jau sakrājas vairākus tūkstošus porcelāna vienību. Tas viss sākās ar to, ka es redzēju, ka nojauc rūpnīcu. Man ļoti patika viss tie trauki un es uzskatīju, ka to ir jāsaglabā. Mana vecmāmiņas māsa strādāja rūpnīcā par apgleznotāju. Tā bija viņai ikdiena gleznot puķes uz traukiem un tas man arī ļoti iepatikās un tāpēc arī tas tā kā bija stimuls turpināt kolekcionēt. Jelgavas vēstures un mākslas muzejā tagad skatāma vien maza daļa no jaunieša vērienīgās kolekcijas. Šoreiz izstādīti pamatā novadnieces un mākslinieces Zinas Ulstes darinājumi, kā arī citi reti Rīgas porcelāna rūpnīcas mākslinieku veidotie eksemplāri. Šis ir ļoti rets augļu trauks, kur ražos Rīgas porcelāna rūpnīca. Un parasti masveida ražošanā šādas te augļu trauks neražo, jo apakša tiek atsevišķi piestiprināta un apdedzinot viņu var sprākt. Tāpēc tur ir tāds tā kā neliels caurumiņš un tāpēc šādi trauks uz kājiņām ļoti maz ražoja. Šo trauku unikalitāti pēdējos gados sāk novērtēt nevien Latvijā, bet arī ārpus tās. Uzpircēja interesi par kādreizējās porcelāna rūpnīcas traukiem ir liela. Sludinājumos tos aicina nemest laukā, bet atdot vai pārdot. Tālāk jau nospodrināti tie tiek tirgoti par krietni augstāku cenu. Piemēram, šī teja servīze Saulīte pārdošanā par 250 eiro. Es teiktu, ka tā interese sāka radīties. Var teikt, ka to rūpnīcas nojauc, tad cilvēki tā sāka domāt. Un viņam tā, tagad tas ir vērtīgs. Un cilvēki sapratuši, ka šos traukus vairāk neražos, ka tas, kas ir, tas ir. Un ka tas ir unikāli Latvijai un ka tie arī ļoti skaisti. Mūsdienu cilvēkiem tagad ir tas stāsts par to, tā ir man kāzu servīze vai plānsienu porcelāna, piemēram, tās skaistās mokas servīzītes, kas bija īpaši 70. Gadu beigās. Viņiem arī tā ir gluži tāda pat vēsture. Un man šķiet, ka to ļoti novērtē. Teo Ralfa Jēkabsona nākotnes iecere ir izveidot industriālā mantojuma muzeju, kur būtu apskatāms gan līvānu stikls, gan Rīgas porcelāns un citi Latvijas ražotāji. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.